Vairākiem desmitiem cilvēku un ģimenēm ar bērniem, mājdzīvniekiem un pasēm kabatās visu nakti nācās noskatīties, kā ugunsdzēsēji glābēji dzēš lielās liesmas uguni. Evakuēti ne tikai cietušās mājas iedzīvotāji, bet arī kaimiņi blaku sēkās. Cilvēku sejās redzamas bailes, bet uzticība atbildīgajiem dienestiem. Blakus mājas iedzīvotājs Valters emocionāli stāsta, ka dažu minūšu laikā paņēma skaķi un svarīgākos dokumentus, un abi ar sievu skrējuši ārā ar cerību, ka viņu dzīvoklis paliks neskarts. Arī sastaptie iedzīvotāji stāsta par savām sajūtām. No sākuma godīgi sakot, domāju, ka tie ir kādi noziedznieki, kurš ir iekļūs sētā. Tad beigās izrādījās, ka ir ugunsbēks un apavaro durus dzīvokļus, skatoties pa kreisi, redzu liels liesmas. Cik ilgi jūs jau stāpat? 20 minūtes. Nekas traks nav tik augsts, viss kārtībā. Pirmajā brīdī, tā kā to pirmo bildi redzēju, tad domāju, okay, maža uguns, ka jau ātri apdzēsīšu, tad saprotu, ka nebūs labi un tad tā kā ļoti cerēju, ka nepārliks. Bet, Acu liecinieku bildēs un video redzams, ka uguns ātri izplatījies no mājas apakšas, aptverot pilnīgi visu, un vairākiem cilvēkiem vairs nebija iespējams izkļūt no mājas pašu spēkiem. Evakuēti tika arī visi blakus māju iedzīvotāji. Uz vietas strādāja vairāk nekā 35 ugunsdzēsēju glābēji ar 8 autocisternām un 3 autokāpnēm. Valsts ugunsdzēsēju glābšanas dienests saņēma pirms 9:00 vakarā izsaukumu, tātad par šo te Rīgā, kad dega divstāvu dzīvuma ēka, ierodoties arī konstatēja, kad notiek stipra degšana un jāveic cilvēku glābšana, līdz ar to arī pieņēma glābšanas darba vadītājs paaugstinātu ugunsgrēka numuru, piesaistot vairāk tehnikas. Kopumā atbildīgie dienesti izglāba 4 mājas iedzīvotājus. 13 cilvēkiem no mājas izdevās izkļūt pašiem. Dienesti darbi noslēdz 7:00 no rīta. Taču turpat netālu bija izcēlies vēl viens ugunsgrēks, tāpēc valsts policija sākusi kriminālu procesu, lai noskaidrotu, vai ugunsgrēks bija izraisīts tīši un vai abiem ir kāda saistība. Aleksandrs Traume, Latvijas televīzija.